Re, viss ēters ir te! Emmanuels Macrons kļuvis par pirmo Francijas prezidentu pēdējo 20 gadu laikā, kurš pārvēlēts uz otro termiņu. Par viņu nobalsojuši 58,5%. Tas ir vairāk nekā tika prognozēts. Par viņa konkurenti galēji labējo Marinu Le Penu, kuras iepriekšējo vēlēšanu kampaņu finansējusi Kremlim pietuvināta banka, balsoja 41,5% Francijas vēlētāji. Šos rezultātus ar atvieglojumu uzņēma daudzās Eiropas galvaspilsētās un arī Kīvā, jo Le Penas ievēlēšana nozīmētu Francijas atbalsta Ukrainai samazināšanos. Jā, un pat labi, lai jūs zinātu vairāk, esam sazinājušies ar mūsu filmēšanas grupu Francijā, Ilzi Naglu un operatoru Ivoru Šepicki. Sveicināti, Ilze! Nu, mēs redzam, Macrons ir uzvarējis šajās vēlēšanās, bet saki, ko mēs tad varam gaidīt no viņa nu jau otrā termiņa Francijas prezidenta amatā? Sveiki, kolēģi, sveicināti skatītāji. Jā, tev taisnība, Macrons ir uzvarējis, un viņa uzvara, protams, ir iespaidīga. Kā jau tu minēji, tas nav izdevies pēdējos 20 gados citiem Francijas prezidentiem, bet jāteic, ka arī galēji labēji ir kļuvuši populārāki. 41% nobalsojis par Le Penu, tas ir vairāk nekā pirms 5 gadiem. Tā kā jāteic, ka Francija ir kļuvusi polarizētāka. To, ka daudzi par Macronu nobalsoja kā par mazāko ļaunumu, to pēc būtības prezidents atzina arī savā uzvaras runā, šeit vakarā runājot Eifeļa torņa pakājē. Viņam ienākot, spēlē Eiropas Savienības himnu un bija daudz, tikai Francijas, bet arī Eiropas Savienības karogu. Bet jāteic, ka viņa uzvaras runa bija visai piezemēta. Arī viņa ienākšana un arī runa atšķīrās no tās, ko viņš teica un ko viņš darīja pirms 5 gadiem pie Luvras, kad viņš svinēja savu pirmo uzvaru. Un vakarā Macrons solīja, ka nākamie 5 gadi viņa amatā būs citādāki. Viņš centīsies nevienu neatstāt ceļmalā. Paklausīsimies, lūdzu, ko viņš saka. À ceux qui ont voté pour madame Le Pen, dont je sais la déception ce soir. Tie, kas balsoja par Le Pens kundzi, es zinu, ir vīlušies šovakar. Nē, neizrādiet nicināšanu. Es jau no sākuma lūdzu, lai to nedarātu. Jo es no šī brīža vairs neesmu vienas nometnes kandidāts, bet esmu visu prezidents. Plus le candidat d'un camp, mais le président de toutes et tous. Tiesa gan ne visi tic šim te viņu solījumam, jo tāds ir izskanējis arī iepriekš. Taču, protams, ignorēt galē labējos un galē kreisos viņu popularitāti Macrons vairs nevar. Viņam ir svarīgi arī jūnijā gaidāmajās Francijas parlamenta vēlēšanās uzvarēt un būs interesanti, kā tad viņam izdosies vai neizdosies saglabāt šo savu pārsvaru. Bet paskatīsimies arī, ko saka paši franči par to, kas ir gaidāms. Gan makronisti, gan lepēnisti, gan arī tie, kam nepatīk neviens no šiem abiem kandidātiem. Lūdzu video. Es domāju, ka tas ļaus Francijai būt spēcīgākai pasaulē un arī Eiropā un būt vienotākiem. Mainīsies daudzas lietas ar karu Ukrainā, ar inflāciju un ar visu šo situāciju, kas ir šobrīd. Protams, to nevar salīdzināt ar viņa pirmo termiņu. Tas ir labi kontinuitātei. Ukrainai viņš jau 5 gadus bijis prezidents. Bet daudziem frančiem viņš nepatīk. Jā, daudziem frančiem nepatīk neviens, kas ir pie varas. Es domāju, ka viņš cenšas modernizēt Franciju, un dažiem tas nepatīk. Viņi grib, lai Francija paliek vecmodīga. Galēji labējās Marinas Le Penas atbalstītāji bija vīlušies un dusmīgi, izdzirdot par savas kandidātes zaudējumu. Tagad viņi cer, ka izdosies zaudēto atgūt parlamenta vēlēšanās, kas gaidāmas jūnijā. Mēs esam mazliet vīlušies. Nevaru teikt, ka lecamais prieka, bet ir pozitīvi, ka esam ieguvuši par 8% vairāk nekā iepriekšējās prezidenta vēlēšanās. Tikmēr vairākās Francijas pilsētās izcēlās demonstrācijas, lai apstrīdētu Emmanuela Macrona pārvēlēšanu. Rennā pulcējās ap 250 cilvēku, kliedzot ne Macrons, ne Le Pena. Līdzīgas protesta akcijas notika arī Parīzē, Tulūzā, Nantē un Marseļā. Ja meklējam šodien vēlēšanu zaudētājus un ieguvējus,
Interesanti, izdevums politiko ir sagrupējis tā. Uzvarētāja, protams, Emmanuels Macrons, bet arī Eiropas Savienība un var priecāties. Tāpat arī zaļi domājošie un arī atjaunojamo energoresursu ražotāji. Savukārt starp zaudētājiem Vladimirs Putins, kuram izdevīgāka būtu bijusi Le Pen uzvara, un arī Franču demokrātija. Jo ļoti daudzi franči bija dusmīgi par to, ka šajā te otrajā kārtā nav īsti bijis ko izvēlēties. Uz vēlēšanām neaizgāja 13,6 miljoni franču. Tas pat ir mazliet vairāk nekā nobalsoja par Le Pēnu. Pēc tam vēl 2 miljoni izvēlējās nodot tukšus vēlēšanu biļetenes. Tāda lūk situācija Francijā un jāteic, ka Macronam būs grūti šādas te sabiedrības līderim.